Taupi enerģiju ir mobilitātes nedēļas sauklis šogad. Rūpējoties par nepiesārņotu vidi, iedzīvotāji aicināti samazināt braukšanas biežumu privātajos auto. Lai noskaidrotu pārvietošanās paradumus, Latvijas televīzija aprunājās ar cilvēkiem Rīgas ielās. Ar mašīnu. Kāpēc? Jo ir vieglāk, ātrāk un ērtāk. Visbiežāk ar automašīnu pārvietojos, jo dzīvoju 5 km no centra. Ar kājām, jo tā ir ātrāk un izdevīgāk. Ar kājām. Un kāpēc? Lai sportotu. Autobus. Kāpēc? Jau nav tiesību. Uz darbu brauc ar velosipēdu, jo man patīk sajust dabu un sportiskas nodarbes arī pieredzi un ar kājām. Biežākais pārvietošanās veids ir ar velosipēdu un galvenais iemesls, ka man nav auto. Galvenais uzsvars šogad likts uz sabiedrisko transportu un tā daudzināšanu. Rīgas doma strādājusi pie tā ērtākas pieejamības, piemēram, atvieglojot biļešu iegādi un uzlabojot satiksmes infrastruktūru. Tagad ieviesti arī sodi par neatļautu braukšanu sabiedriskā transporta joslās. Tā kā nebrīnaties tie, kuri pārkāp, kad jo tur sods būs fiksēts attālināt, ka pēc tam saņemsiet savās paskastītēs šīs soda kvītis, līdz 40 eiro ir sods, par to, ka iebrauc sabiedriskā transporta joslā neatļauti. Kā mazināt satiksmes blīvumu pilsētā, sevišķi centrā, tiek domāts arī citā aspektā. Šogad būs gatava Austrumu maģistrāle un ir izsludināts iepirkums dienvidu tilta 4. Kārtai, lai novirzītu kravas auto plūsmu no centra. Taču infrastruktūras izveide nav grūtākais darbs. Šī paradoma maiņa, kas ir visgrūtākā, visarežģītākā cilvēkam, kurš ir pieredzis pārvietoties ar savu privāto mašīnu, ir ļoti grūti mainīt šos paradumus. Tā kā tas ir pats sarežģītākais. Uzņēmums Rīgas satiksme vērtēs bezmaksas braucienu dienas nesto rezultātu. Artūrs Olševskis, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.